jo, lidojām. No jau nelidojām. Pilots apke. Būs grūti. Hello! Sveiki! Sveiki! Joho! Mums ir sniegs. Hei! Jau no svara Dari kā es Mīli to, kas tu esi Mums ir ziedi. Siesim sveikt jubilāru. Je suis un instrument. Atbraucām uz kojotiem patusēt. Jau! Mums ir sponsori. Wow! Kā jūties? Kas ir? Tas ir bomba. Kas tieši? Blēģi, viss. Parādi vēlreiz. Pa sūdiem brauc? Jā, bija premuls gejiem saigiem. Kad tu pasties ar pafilmēt, Otlitrīgais džeks. Ceturtdiena. Ceturtdienas pēcpusdienā. Jūgla. Visu labu.
šāda veiksme. Чао, Анни. Ну что, я деньги перевел? Чао. Нам немножко не хватает, потому что я сама еще комиссию забрал. Ну, hello. Paņem durumu, jā? Vienā. Pēdējā diena Francijā, beigusies naudi, Jankam ir kaltūra. Nākamā pietura. Ukraina. Mēs braucam atpakaļ uz Ukrainu. Sveiki! Ladies and gentlemen, good afternoon. This is the first officer speaking with Horsky Anton. Čau, Kijevā! Homie!